Sveicināti! Vārds ragana izraisa dažādas emocijas. Vieniem tās asociējas ar vecām krunkainām sievām, slotas un kaķa pavadībā, kas ļauni izmanto savas burvju spējas. Kādam tas liek domāt par kādreiz tik izplatītajām raganu prāvām, bet cits atkal saista to ar senajām dabas ciklos balstītajām tradīcijām un cilvēkiem, kas tās piekopa. Bet ko par tām stāstīja mūsu senči? Varbūt viņiem ragana nozīmēja vēl ko citu. Kas gan ir šis tēls, kas vēl pirms pāris simtiem gadu izraisīja tik lielas bailes sabiedrībā, ka tūkstošiem cilvēku visā Eiropā un arī mūsdienu Latvijas teritorijā tika mocīti un nonāvēti? Ko senie latvieši saprata ar vārdu ragana? Ko tās darīja un kurās Latvijas vietās visvairāk saglabājušies šie stāsti? Atbildi uz šiem un citiem ar to saistītiem jautājumiem meklēsim šajā kanāla Laika domā raidījumā. Pirms uzsāku šo raidījumu vēlos atzīmēt, ka tā mērķis nav pierādīt vai noliegt raganu eksistenci. Šeit atradīsiet tikai liecības, kuras par tām stāstītas latviešu folklorā un pētījumus par tām. Būtu jāsāk ar to, ka jāsaprot, kas vispār domāts ar jēdzienu ragana. Viena no vispār pieņemtākajām definīcijām varētu būt, ka ragana ir cilvēks, kāda būtne vai parādība, kas ar pārdabisku spēku nodara kādu kaitējumu. Dažreiz gan var atšķirties priekšstats par to, kas reāli uzskatāms par kaitējumu, jo dažās sabiedrībās un laikos pie raganu darbībām pieskaitījuši arī netradicionālo ārstēšanu un nākotnes pareģošanu un citas darbības, kas pašas par sevi var nenest nekādu tiešu fizisku kaitējumu. Vēl atšķirība var slēpties tajā, kā tiek definēts šī cilvēka vai būtnes pārdabisko spēku avots. Piemēram, ja tas ticis iegūts no šajā sabiedrībā pielūgtā dieva, tad tādu cilvēku parasti neuzskatīja par raganu. Bet ja spēks iegūts no kāda cita avota, tad gan to pieskaitīja pie raganas. Svarīgi pieminēt, ka raganas parasti saista tieši ar sievietēm, bet eksistē arī ļoti līdzīgi analogi pie vīriešiem, kuri gan var tikt saukti savādāk. Dažus tas varētu izbrīnīt, bet patiesībā bēdīgi slavenajās raganu prāvās Latvijas un Igaunijas teritorijās sodīja vairāk vīriešus nekā sievietes. Tas bija raksturīgs lielai daļai ziemeļu valstu, bet vairāk uz dienvidiem esošajās valstīs tiešām vairāk sodīja sievietes. Par raganu prāvu specifiku sīkāk pastāstīšu kādā no nākamajiem raidījumiem. Tagad pievērsīsimies tam, kas vispār bija ragana latviešu mitoloģijā. Vārda ragana nozīme latviešu valodā. Vārdam ragana latviešu valodā ir vismaz 3 iespējamās izcelsmes. Pirmā no vārda redzēt, kas saistītu raganu ar spēju redzēt ko vairāk nekā parasts cilvēks. Līdzīgi kā piemēram ar apzīmējumu gaišreģe. Kāda vai kāds, kas var redzēt ko vairāk, piemēram paredzēt nākotni. Otra versija saista raganas ar vārdu raks. Tātad sākotnēji vārds ragana varētu būt lietots, lai apzīmētu kādu ragainu būtni, vai varbūt kādu, kas darbojās ar ragainiem dzīvniekiem. Šī versija gan parasti tiek atzīta kā mazāk ticama, jo folklorā gandrīz nekad netiek sastapti apraksti, ka raganai būtu ragi vai kas līdzīgs. Trešais variants ir, ka vārda saknes meklējamas vārdos rēgoties un rēks. Tātad patiesībā kāda būtne, kas nemaz nav fiziskā formā, bet gan vairāk kā gars, spoks jeb rēks. Visizplatītākais vārda ragana skaidrojums ir saistot to ar vārdu redzēt. Tomēr, kā redzēsiet vēlāk šajā raidījumā, ir vairāki folkloras nostāsti, kas runā par labu arī trešajai versijai.
par saistību ar vārdiem rēgoties un rēks. Katrā gadījumā vārds ragana ir visai sens, jo tas tādā pašā formā un nozīmē pastāv arī lietuviešu valodā. Tātad visdrīzāk šis vārds pastāvēja jau laikā, kad atsevišķi lietuviešu un latviešu valodas paveidi vēl nebija izveidojušies, kas būtu mūsu ēras sākumā līdz 6. gadsimtam. Raganu pirmā pieminēšana vēstures avotos Eiropā un Latvijā. Pirmās liecības par raganām nāk jau no 4000 gadu senas pagātnes, kad cilvēki, kas nodarbojās ar ļaunām burvestībām, ir pieminēti Hamurabī likumos. Un Hamurabī likumi paši par sevi ir viena no pirmajiem likumiem, kas ir izstrādāti pasaulē. Vismaz no tiem, kas ir saglabājušies līdz mūsu dienām. Jau tur tiek minēts, kā sodīt šādus gadījumus, kad kāds kaitējis citam kādā maģiskā veidā. Tas tulkojumā skan aptuveni šādi. Ja kāds apsūdz citu cilvēku burvestības uzlikšanā, bet to nevar pierādīt, apsūdzētais lai dodas pie upes un ielec tajā. Ja upe viņu pārvar, viņš noslīkst. Tad viņa apsūdzētājs lai paņem viņa māju. Bet ja upe parāda, ka apsūdzētais nav vainīgs, viņš izdzīvo, tad apsūdzētājs lai tiek nogalināts, un tas, kurš lēca upē, lai saņem sava apsūdzētāja māju. Interesanti, ka jau šajā senajā tekstā tiek aprakstīta ļoti līdzīga raganas noteikšanas metode tai, ko vēlāk pēc vairākiem tūkstošiem gadu aktīvi lietos arī bēdīgi slavenajās raganu prāvās Eiropā. Senajā Grieķijā maģija tika uztverta kā zināšanu un rituālu māksla, kas varēja būt gan dziedinoša, gan kaitīga. Grieķu valodā lietoja vārdu pharmakis un pharmakeus, cilvēks, kas izmanto dziras un burvju zāles, kā arī vārdi magos un goes, kas apzīmēja zīlniekus vai maģijas pratējus. Un vārds magus ir cēlies no irāņu valodām. Romiešu sabiedrībā šīs idejas pārtapa par juridiskiem jēdzieniem. Venefika nozīmēja indētāja vai burve, bet malefika nozīmē tā, kas dara ļaunu ar maģiju. Likums Lex Cornelia de Sicaris et Veneficis jau paredzēja sodus par kaitīgu maģiju. Vēl pastāvēja latīņu vārds saga, kas nozīmēja gudrā sieviete, kas ar laiku kļuva par burvi, bet vārdi striga jeb striks nozīmēja mītiska naktsbūtne, kas esot sūkusi bērniem asinis un kura vēlāk pārtapa viduslaiku raganas priekštecē. No šiem vārdiem cēlušies mūsdienu vārdi itāļu valodā, kā strega, kas nozīmē raganu, rumāņu valodā strigoi, kas nozīmē nemierīgs gars, kas cēlies no nāves, un franču sorcier, kas nozīmē raganu vai burvi. Vēlākos Svētās Romas impērijas dokumentos vārds striga un strija lietots arī runājot par ģermāņu starpā valdošajiem nostāstiem par cilvēkiem, visbiežāk sievietēm, kas būrušās un ēdušas cilvēkus. Iespējams, ka līdzīgi motīvi Vācijā saglabājās līdz pat 19. gadsimtam, kad arī brāļu Grimu pasakā par Ansīti un Grietiņu ragana ir kanibāls. Svētās Romas impērijas likuma kodeksi paredzēja sodus gan par buršanos, gan arī par kanibālisma gadījumiem. Tiesa gan tika paredzēti arī atsevišķi sodi tiem, kas nepatiesi citus apsūdz par raganas būšanu, jeb saucot par strigu. Tā piemēram 789. gadā Kārlis Lielais draudēja ar nāves sodu nesen iekarotajiem sakšiem, ja tie vēlna pievilti sadedzinātu kādu personu, ticot, ka tā ir striga, kas ēd cilvēkus. Nopietnāk ar raganu un buršanu apkarošanu baznīca sāka nodarboties tikai sākot ar 12. gadsimtu. Ja runājam par mūsdienu Latvijas teritoriju,
tad agrākās norādes uz buršanos atrodamas 14. gadsimtā sastādītajās Livonijas zemnieku tiesībās, kur 32. punktā vienkārši rakstīts burvi sadedzināt. Oriģinālā lejasvācu valodā lietots vārds toiršken. Tomēr pirmās ziņas, kas saglabājušās un vēsta par reālu apsūdzību buršanā, nāk no 1531. gada, kad par buršanos Rīgā tika tiesāts kāds Burhards Valdis. Tā kā redzam, ka pirmais šis gadījums patiesībā ir ar vīrieti, nevis sievieti. Vēl saglabājušās ziņas no 1548. gada cēsīm, kad Livonijas mestram lūdza atļauju lietot ūdens metodi kādas neminētas raganas prāvā. Pirmās ziņas par raganu dedzināšanu Latvijas teritorijā nāk no 1559. gada Grobiņas, kur kāda zemniece Anna ar savu meitu tika apsūdzētas par slimības pieburšanu Grobiņas pilskunga saimniecei, kā arī par kaimiņu mājlopu nogalināšanu un meža zvēru uzrīdīšanu ceļiniekiem. Tiesa abām piesprieda sadedzināšanu. Pirmā reize, kad kādā dokumentā reāli piefiksēts latviešu vārda ragana lietojums, nāk no 1574. gada, kad Rīgas zemes soļa tiesā par buršanu un lādēšanu nāvessods sadedzinot piespriests nevācu sievai Katrīnai. Apsūdzētā protokolā tiek nosaukta par Ragan ar 2 G. Tā bijusi kāda sieva no Doles, pie kuras cilvēki vērsušies pēc palīdzības. Lūdzējus sūtījusi pie Katrīnas, kas darījusi ļaunu. Apsūdzība pret Raganu celta, jo tā apbūrusi zemnieku Pēteri, nonāvējusi 3 nedēļas veco Annas bērnu un lādējoties draudējusi Benediktam Mačam, kurš pārmetis tai bērna nonāvēšanu. Tāpat kāda Plonnija sūdzējusies, ka Katrīna nobūrusi viņas dēlu, bet Jukums Grāve sūdzējis par savu tēvu, kurš miris, savukārt viņš pats noburts tā, ka staigājot un mokoties un naktīs miera nevarot atrast. Jēkabs no Ķengaraga savukārt liecinājis, ka kaimiņi reiz palīdzējuši Katrīnai rudzus pļaut. Viņa tiem devusi mēru alus dzert, no kā tiem palicis nelabi, jo, kā atzinās Katrīna, viņa alu sagatavojusi ar irbenēm. Savu māti par burvi uzskatījusi arī viņas meita, jo māte redzējusi zilas ugunis, ko citi nav redzējuši. Savukārt tās piena kubuls bijis pilns ar tārpiem. Nevācu ragu licēja sāmieša sieva savukārt redzējusi, kā Katrīna paņēmusi klēpī bērnu, kurš drīz palicis zils. Tam bijis pušu kakls, bet uz tā 5 pirkstu nospiedumi. Pēc 2 gadiem pierakstīta vēl viena lieta. Rīgas zemes soļa tiesā tiesāta kāda cita nevācu sieva Katrīna un viņas vīrs Mārtiņš Švoksters. Tiesas protokolā minēts, ka vīrs savu sievu nosaucis par Rage. Sieva ar buršanu nesot nodarbojusies, bet gan ar vārdiem, rokām un zālēm palīdzējusi un darījusi labu cilvēkiem un lopiem. To viņa esot darījusi bez sātana palīdzības. Lai gan velns pie viņas dažu nakti esot nācis, viņa nevienam ļaunu nesot darījusi. Vārds Ragana minēts arī jau pirmajā latviešu valodas vārnīcā, kas izdota 1638. gadā. Tajā minēti vārdi Ragana un Laume, kas abas tulkotas kā Fliegende Hexe, kas būtu lidojoša ragana, vai Fliegende Zauberin, tas būtu lidojoša burve. Savukārt Lietuvas teritorijā agrākā liecība par šī vārda lietošanu nāk no 1620. gada publicētas vārnīcas. Kopumā arī vairāki ārzemju avoti, sevišķi 16. gadsimtā, runāja par Livoniju kā par raganu zemi. Tā piemēram, demonologa Bodīna traktātā par raganu demonoloģiju
Pārstrādātajā vācu redakcijā Johans Fišards rakstīja, ka vairums raganu un burvju meklējami Ziemeļu zemēs, jo tieši ziemeļos vēlnam esot lielākā vara. Viņš apgalvoja, ka tādēļ Norvēģijā un Livonijā ir vairāk burvju nekā visā pasaulē kopā. Itāļu izcelsmes ceļotājs un karavīrs Aleksandro Gvaņīnī savā darbā Sarmatu Eiropas apraksts rakstīja, ka pie šīs tautas, latviešiem, gandrīz visas sievietes esot raganas un burves, kas maģiskām mākslām ir padevušās bez mēra. Savukārt austriešu ceļotājs un izlūks Johans Wunderers 1589. gadā rakstīja, ka latvieši esot ar lielu tieksmi uz burvestībām, naktī pārvēršoties par vilkiem un kaķiem, uzdzenot krusu, dejo velnu dančus un dara citus nedzirdētus riebīgus darbus. Šie priekšstati bieži savijās ar Livonijas kā vilkaču zemes reputāciju. Vērts gan pieminēt, ka paši latvieši raganas un vilkačus pretstatīja vienu otram. Vilkači bija kā cīnītāji pret raganām. Ko par raganām saka latviešu folklora? Iepriekš minētās liecības balstītas uz vietējo baltvācu pierakstiem, kas veidoti tieši laikā, kad visaktīvāk notika raganu prāvas. Tas nozīmē, ka šīs liecības varēja ievērojami ietekmēt vispārīgie tā laika Eiropas uzskati par raganas tēlu. Bet ko saka liecības, ko atstājuši paši latvieši? Folkloras materiālu sāka ievākt sākot ar 18. gadsimtu, bet visaktīvāk 19. gadsimta otrajā pusē un 20. gadsimta sākumā. Tas notika reāli apstaigājot visu Latvijas teritoriju un iztaujājot vietējos iedzīvotājus. Tādējādi ievācot dziesmas, pasakas, teikas, ticējumus un citas mutvārdu tradīcijas. Pētot šos avotus Latvijā iezīmējās vismaz 3 savdabīgas raganu tradīcijas, jeb veidi, kā raganas tēls tika saprasts un aprakstīts. Latviešu filologs un folkloras pētnieks Sandis Laime raganas latviešu folklorā iedalījis nakts raganās, piena raganās un diaboliskajās, demoniskajās raganās. Šajā raidījumā pieturēšos pie šī iedalījuma un aprakstīšu visus 3 latviešu folkloras raganu tipus. Pirmais tips – nakts raganas. Nakts raganām raksturīgs, ka tās visdrīzāk ir mirušu cilvēku gari vai kādas ilūzija veida parādības, kuras var vienkārši izgaist un atklāties kā kaut kas cits. Tās nav reāli fiziski cilvēki, kā tie, kas tika vesti uz raganu prāvām. Nosaukums nakts raganas dots tādēļ, ka gandrīz visos stāstos par tām šī darbība ir notikusi naktī. Ļoti iespējams, ka šis bija pirmatnējais variants, kā tika saprastas raganas vēl pirms kristietības ienākšanas Latvijas teritorijā. Un tikai ar laiku raganas tēls pie latviešiem un lietuviešiem sācis attīstīties par to, ko ar to mūsdienās visbiežāk saprotam. Tas varētu būt noticis ārējas ietekmes rezultātā, kad šeit ienesa priekšstatus par raganām no apkārtējām kristīgajām zemēm. Visvairāk stāstu par nakts raganām pat vēl 20. gadsimtā saglabājies Ziemeļaustrumu Vidzemē un Ziemeļu Latgalē. Citos Latvijas reģionos stāsti par šī tipa raganām ir sastopami daudz retāk. Lai gan folkloras stāstos tas parasti nav tieši minēts, kad stāstā tiek minēta tā notikšanas vieta, izrādās, ka tā ir netālu, aptuveni 2 km rādījusā, no kādām senām kapa vietām. Pašas jaunākās no tām ir 18. gadsimta, bet ir arī vecākas. Bieži šie raganu tēli saistās ar kādām sievietēm, kuras mirušas nedabīgā nāvē. Atšķirībā no ierastā raganas tēla, tie lielākoties neattēlo vecu vai neglītu sievieti, drīzāk jaunu un vairākos gadījumos arī skaistu. Tās var būt vairākas raganas kopā un pat raganas ar bērnu.
kas varētu norādīt uz nāvi dzemdībās. Visbiežāk tās redzamas pie kalniem, purviem, mežā pie kokiem, dažos gadījumos arī pie dīķiem. Un kā jau minēts, šīs vietas bieži atrodas aptuveni 2 km attālumā no kādām kapa vietām. Tās bieži aprakstītas velējot, kas nozīmē mazgāt apģērbu un izsist to, un mazgājoties pašām. Aptuveni 34% no visiem raganu aktivitāšu gadījumiem attiecās uz velēšanu. Stāstos nereti aprakstīta velēšanas skaņa, kā trokšņošana vai klauvēšana. Tā kā šīs nakts raganas bieži saistā ar sievietēm, kas nomirušas kādā nedabīgā nāvē, piemēram slepkavības vai noslīkšanas rezultātā, vai neveiksmīgu dzemdību gadījumā, atsevišķos gadījumos arī nevis pēc savas nedabīgās nāves, bet gan piemēram pēc bērnu slepkavības, uzskata, ka šis velēšanas mazgāšanās process saistāms ar nelaimīgā iesprostotā gara vēlmi atbrīvoties. Austrumu Latvijā bieži pieminēta arī raganu šūpošanās, sēdēšana koku zaros un matu ķemmēšana. Biežākās pret cilvēkiem vērstās darbības ir vadāšana, kas ir maldināšana pa apkārtni, un dzīšanās pakaļ. Retākos gadījumos arī žņaukšana un nogalināšana. Vietām sastopami stāsti par bērnu zakšanu vai apmainīšanu. Un ir arī atsevišķi stāsti, kur raganas cenšas pavedināt pretīm nākošo vīrieti. Latgales reģionā raksturīgi arī stāsti par nokutināšanu, pat līdz nāvei. Austrum Latvijā kopumā arī biežāk pieminēts, ka tās smejas, kliedz un raud, tātad vairāk izrāda savas emocijas. Alūksnes pusē biežāk kā citur pieminēti arī gadījumi, kad nakts raganas izpilda mantu nešanas vai zakšanas funkcijas. Sēlijā un Latgales dienvidu daļā reizēm sastopami arī nakts raganu stāsti, kuros šīm raganām ir kādu zvēru, visbiežāk govs vai kazas kājas. Un, lai gan Kurzemē trūks tādu stāstu, kas par raganām stāsta šajā nakts raganu veidā, Kurzemē ir sastopami stāsti par būtnēm, kuras dēvē par svētmeitām, kuras pēc apraksta liekas ļoti līdzīgas nakts raganu tipam. Tā ka iespējams, ka tā ir tāda pārveidojusies nakts raganu versija. Arī Lietuvas austrumu daļā sastopami nakts raganu tipa stāstījumi, kas varētu norādīt uz kādu senāku tradīciju, kas bijusi raksturīgāka tieši austrumu baltiem. Kā raganu pretiniekus stāstos piemin vilkus un vilkačus, retāk lāčus. Interesants stāsts par to, kā vilkači cīnās pret raganām, sastopams šī kanāla raidījumā par vilkaču tēmu, uz kuru norādi atstāšu pie video apraksta. Reizēm stāstos parādās motīvs, kuros cilvēks, kuram sākusi uzglūmēt nakts ragana, sāk pret to cīnīties. Tad vēlāk izrādās, ka ja viņš tai ir atrāvis kādu ķermeņa daļu, piemēram matus, tad tie vēlāk izrādās tikai sūnas. Vai arī, ja viņš to kādi savādāk ievainojis, tad vēlāk ejot pa to pašu vietu, izrādās, ka sistais ir bijis kāds koks vai celms. Un te nolasīšu dažus piemērus par nakts raganām no latviešu folkloras. Ļaudis Rencēn mūžas raganu kalnā dzirdējuši un redzējuši, kā raganas velējas. Raganas ik vakaru velējušās, bet ļaudis nav zinājuši, ko viņi velē un kur viņas ņem tik daudz ko velēt. Tad cēlušās domas, ka raganas jau ir ļauni gari un velē cilvēku dvēseles. No tām viņiem palicis bailes, un vakaros neviens vairs nav gājis gar raganu kalnu. Pierakstīts Rencēnos 1865. gadā. Tad nākamais stāsts. Vecā māte ar meitu taisījusies iet uz pirti. Vecā māte nevarēdama tik ātri sataisīties teikusi, lai meita ejot vien, šī aiziešot vēlāk. Meita aizgājusi un mazgājusies. Pēc kāda laiciņa ar lakatu aptinusies pirtī iegājusi arī vecā māte. Viņa teikusi, ka papēršot muguru, lai kāpj tik uz lāvas. Meita jau gribējusi kāpt, bet ieraudzījusi vecajai mātei kazas kājas, izbijusies, devusies plika no pirts laukā
un vecene dzinusies pakaļ, tikko paspējusi ieskriet istabā. Vecene tomēr aizķērusies un ar nagiem izrāvusi mugurā strīpas. Meita pēc tam nomirusi. Pašu vecā māte nebija uz pirti nemaz gājusi, vecene bijusi ragana. Pierakstīts Rubenes pagastā 1934. gadā. Citos sanākos gados kāda Jaunlatgales liela meža vidū dzīvojis kāds raganu bars. Tās tur pārtikušas no ceļinieku aplaupīšanas un muļķošanas. Ja kādam gadījies iet vai braukt caur šo mežu cauri, tad jau reti kad kuram gadījies veikā tikt otrā malā, īpaši vēl jaunākiem vīriešiem. Līdz ko tās ieraudzījušas kādu vīrieti braucam vai nākam pa mežu, tūdaļ devušās tam pretī, sniegušas rokas, sākušas lūgt, lai ņem viņas sev līdzi, viņas to grib mīļi pavadīt, un tā tam līdzīgi. Sākušas vispirms ar to dažādi mīlināties un bučoties, līdz beidzot sākušas visas to kutināt. Kutinājušas tik ilgi, kamēr bijis beigts. Pēc tam novilkušas tam visas drēbes, paņēmušas apavus un naudu un aizgājušas mežā smiedamās. Pierakstīts Gauru pagastā, bijušajā Abrenes teritorijā, 1915. gadā. Otrais tips – piena raganas. Cits izplatīts raganu stāstu tips Latvijā raksturo raganu kā cilvēku ar pārdabiskām spējām, kurš iejaucās zemnieku saimniekošanas darbos, piemēram, dažādu lauksaimniecības produktu, visbiežāk piena zakšanā, no kā arī radies šī raganu tipa nosaukums. Citos gadījumos tās var darboties arī vienkārši kā kaitnieki, kas var samazināt lauku vai lopu auglību, parasti kaimiņiem, vai arī ar burvestībām uzlabot paši savu saimniecisko darbību. Šajā gadījumā, atšķirībā no naktsraganām, darbību veids vai vada reāli dzīvi cilvēki, un tas notiek divos veidos. Pirmais veids – pienu un vai citu produktu izmantojot savas raganas buršanas spējas zog pats cilvēks, ragana. Tas visbiežāk tiek paveikts šai raganai pārvēršoties par kādu zvēru, bet tā var arī piesaistīt jeb izsaukt kādu citu maģisku palīgu, kas to izdarītu viņas vietā. Otrā tipa piena raganas ir tādas, kuru pats cilvēks fiziski neveic šo darbību, bet tā vietā izlaiž savu garu, kas tad arī tiek saukts par raganu. Izlaistais gars visbiežāk iegūst ugunīgas bumbas vai zipšņa izskatu, bet var būt arī kāda dzīvnieka vai kukaiņa veidolā vai retos gadījumos kā viesulis. Šī izlaistā gara ceļojuma laikā cilvēka ķermenis paliek guļot uz zemes kā beigts, un ja kāds to izkustina, tad gars vairs nevar atgriezties atpakaļ ķermenī, kamēr tas nav novietots iepriekšējā pozā. Pirmā tipa piena raganas, kuras pašas veids kaitniecisko darbu, izplatītas visā Latvijā, bet otrā tipa, kur darbojas raganas gars, vairāk izplatīts Ziemeļu vidzemē un Ziemeļu kurzemē. Piena raganas stāstos bieži tiek sauktas ne tikai par raganām, bet arī par spīganām un laumām. Tādēļ iespējams, ka senākos laikos piena raganas baltiem un senajiem latviešiem bijušas kā atdalīts tēls no raganas, kuras drīzāk saistījās ar mirušajiem gariem, jeb rēgiem. Zīmīgi, ka gadījumos, kad stāstā tiek minēts konkrēts cilvēks, kurš ir šī ragana, izrādās, ka tie parasti ir turīgi cilvēki, saimnieki un saimnieces. Ļoti reti kādi nabadzīgāki cilvēki, kā piemēram kalpi. Šķiet, ka tas saistīts ar cilvēku vēlmi turīgu cilvēku darbā saskatīt kaut ko pārdabisku un negodīgi, nevis tīrā darbā sasniegtu. Uzskata, ka piena raganu tradīcija, tāpat kā nakts raganu tradīcija, visdrīzāk ir ar senām saknēm un nav tiešā veidā saistītas ar raganu tēliem, kas parādās Eiropas raganu medību tradīciju iespaidā. Tas pamatojas uz to, ka stāsti par piena raganām saglabājušies visdažādākajās latviešu mutvārdu tradīcijās, teikās, ticējumos, tautas dziesmās, buramvārdos un citos. Te nolasīšu dažus piena raganu piemērus no latviešu folkloras.
1729. gadā Augstrozes pagastā reiz dzīvojusi veca māte, kura mitinājusies pie kāda saimnieka pirtiņā. Kādu nakti tā iznākusi ārā ap pusnakti. Piepeši viņa redzējusi, ka no saimnieka laidara paceļas sarkans stāvs, un pēdīgi, laižoties pāri pirtiņai, rādījusies tāda kā gara aste stāvam klāt. Viņa nopratusi, ka tā esot ragana, kura laižoties apkārt pa visu pagastu un izslaucot govis. Otrā rītā saimniece teikusi, ka govis dodot ļoti maz piena. Tad viņa saimniecei pateikusi, ko tā naktī redzējusi. Pierakstīts Umurgas pagastā Limbažu novadā. 1808. gadā lūdz viena saimniece grobiņas mācītāju aizlūgt par viņu dievu, jo ļauni ļaudis esot izrunājuši, ka viņa esot ragana un noņemot svešiem lopiem pienu un sviestu. Nāk no Kurzemes draudžu kronikas. Raganas ir tādas sievietes, kuru dvēseles varot atšķirties no miesas, apmeklēt kaimiņus, atņemt tiem pienu un maitāt lopus. Kad raganas dvēsele aizlaidusies un kad kāds viņas miesu apgriežot uz otru pusi, tad dvēsele vairs nevarot miesā ieiet, un ragana ar to nobeidzoties. Pierakstīts Fricis Brīvzemnieks 1881. gadā. Diaboliskās jeb velnišķās raganas. Latvijā pastāv arī raganu nostāsti, kurās tās tiešām aprakstītas līdzīgi tām raganām, par kādām runāja Eiropā raganu prāva laikā. Šie stāsti visbiežāk apraksta sievietes, kuras dodās lidot uz slotām, bluķiem, sviestaķērnēm un dažādiem citiem priekšmetiem, un satiekas ar velniem. Tās piedalās raganu sapulcēs jeb sabatos ar šiem velniem, kur var notikt gan dažādas dzīres, kopošanās, gan arī ļaunākas nodarbes, pat bērnu nogalināšana. Par ēdieniem un dzērieniem no šiem dzīru galdiem tiek rakstīts, ka ja kāds tos paņem līdzi, vēlāk izrādās, ka tie patiesībā ir mēsli vai čūskas vai kādas citas lietas, kas patiesībā uzturā netiek lietotas. Stāstā var būt pieminēts, ka ragana savu spēku ieguvusi pārdodot dvēseli velnam. Šajos stāstos velni parasti tiek minēti daudzskaitlī, bet reizēm ierodas arī raganu ķēniņš, kas tiek aprakstīts kā ļoti tievs sava ķermeņa vidusdaļā, bet plats ķermeņa augšdaļā un apakšdaļā. Un man nav izdevies atrast, ko šīs dīvainais izskats varētu nozīmēt. Ja kāds to zina, tad lūdzu uzrakstiet pie komentāriem. Eksistē arī citi veidi, kā šīs raganas iegūst savas spējas. Piemēram, atsakoties no dieva, izdarot kādu ķecerību, kā piemēram dievmaizes bojāšanu, vai arī iegūst to pēc kādām noteiktām darbībām krogā, un pārņemot šīs spējas no kādas citas jau esošas raganas. Diaboliskajām raganām raksturīga spēja lidot. Šīs raganas savu spēju lidot šajos stāstos visbiežāk iegūst iesmērējoties ar kādu smēri. Tādā gadījumā raganas var lidot gan uz dažādiem priekšmetiem, vai pat pilnīgi bez nekādiem rīkiem, vien pati lidojot pa gaisu. Šīs lidošanas laikā vai nu vispār nedrīkst runāt, vai ir kādi noteikti vārdi, kurus nevar teikt, savādāk lidotājs nokrīt. Lidošana var notikt arī ar velnu palīdzību, vai arī pārvēršot kādu cilvēku par zirgu. Līdzīgi stāsti 16. un 17. gadsimtā sastopami arī citviet Eiropā, piemēram Zviedrijā. Tā piemēram, kā viena no biežāk minētajām raganu tikšanās vietām ir Zilais kalns, bet izrādās, ka Zviedrijas raganu stāstos figurē raganu tikšanās vieta, kas saukta par Blokulla, kas tulkojumā arī nozīmē Zilais kalns. Arī šajos zviedru stāstos tāpat parādās motīvs, ka raganai ar smēri jāiezieš savs rīks, ko tā izmantos lidošanai. Un arī zviedru stāstos raganas dzīro savās sapulcēs. Sapulču vadītājs velns gan pēc sava izskata netiek aprakstīts kā šis Latvijā pieminētais raganu ķēniņš. Diaboliskās raganas stāstos bieži darbojas organizētos baros, raganu cunftēs,
kurās ir savas raganu vadones. Latviešu folklorā sastopami arī stāsti par šo raganu tiesāšanu un sodīšanu. Izplatīts ir motīvs, ka ragana vai kādas atsevišķas tās ķermeņa daļas, kā piemēram sirds, nesadeg soda laikā. Šī tipa raganu stāsti visvairāk sastopami 3 Latvijas reģionos – Kurzemes rietumu daļā, Zemgales dienvidu daļā gar Lietuvas robežu un Vidzemes centrālajā un ziemeļu daļā. Tiek uzskatīts, ka šī tipa raganas visdrīzāk ir jaunāku laiku iespaidā radušies tēli, saskarē ar apkārtējām kristīgajām tradīcijām, jo šajos stāstos tiešām atrodamas daudzas līdzības ar citiem stāstiem no raganu sodīšanas reģioniem Eiropā. Tāpat raksturīgs, ka pie latviešiem šie diabolisko raganu stāsti saglabājušies pārsvarā tikai teikās, nevis citos mutvārdu tradīciju avotos. Pat ja šiem stāstiem vismaz daļēji ir senākas saknes, tie laika gaitā ir ļoti apauguši ar kristīgās Eiropas raganu folkloru. Šeit daži nostāsti par diaboliskajām raganām no latviešu folkloras. Reiz dzīvojusi kāda māte ar meitu un abas bija raganas. Kalpu puisis darbu nobeidzis iegāja rijā atgulties. Raganas aizgājušas uz riju redz, ka puisis guļ. Viņas iesmērē paduses un saka: pus pa gaisu, pus pa zemi zaļajā muižiņā iekšā. Bet puisis to dzirdēja. Kad raganas aizgājušas, tad puisis teica tos pašus vārdus un arī bija aizskrējis uz muižiņu. Tā bija velna muižiņa, pilns desu uz galda. Viņš paņēma desu un izgāja. No rīta viņš atmodies, skatījās desu, bet tā bija čūska. Pierakstīts Lielauces pagastā 1937. gadā. Savu mākslu burvji, raganas un citi atstāja saviem bērniem, ja to nav, tad labākiem draugiem. Burvji un raganas satiekas ar velniem un strādā uz vienu roku. Viņi satiekas vecās neapdzīvotās ēkās, uz satikšanos viņi aizbrauc pusnaktī uz slotas kāta, piestas vai malkas bluķa. Burvjiem un raganām esot arī ķēniņš, tas esot milzīgi ērmots. Abi gali tam esot resni, bet vidusis tievs kā adata, līdz ko par viņu smejoties, tas pārlūstot. Pierakstīts Mārupes novadā 1926. gadā. Raganas, spīganas un laumas. Kā jau redzējāt, raganu tradīcija latviešu folklorā ir visai plaša un daudzveidīga. Interesanti, ka tajā blakus raganu tēlam fiksēti vēl vismaz 2 tēli, kas ir ļoti līdzīgi vai pat neatšķirami no raganām. Tie ir laumas un spīganas. Jau 19. gadsimta folkloras vācēji un pētnieki rakstīja, ka visdrīzāk senatnē visas 3 šīs būtnes būs bijušas ar lielākām atšķirībām, bet vēlākos laikos savā starpā saplūdušas un būtībā vairs neatšķirās. Tomēr mūsdienās, apkopojot un analizējot visus ievāktos materiālus gan Latvijā, gan Lietuvā, zināmas īpatnības katrai no šīm 3 būtnēm tomēr ir atrastas. Runājot par pašām raganām, tās noteikti ir pašas izplatītākās gan Latvijā, gan Lietuvā. Tomēr novērojams, ka gan Latvijā, gan Lietuvā raganas visbiežāk minētas tieši šo valstu austrumu daļās. Turpretīm laumas gan Latvijas, gan Lietuvas gadījumā visbiežāk minētas šo valstu rietumu daļās. Ir liecības, kas norāda, ka vārds lauma varētu būt bijis pazīstams arī pie prūšiem, vismaz skatoties pēc dažiem vietvārdiem Prūsijas teritorijā. Tā tad varētu būt, ka raganas sākotnēji bija vairāk austrumu baltu mitoloģijas tēls, bet laumas rietumu baltu mitoloģijas tēls. Tikai vēlāk šie tēli sāka pamazām saplūst. Skatoties vārdu etimoloģiju jeb izcelsmi, to var saistīt ar dažādām saknēm. Piemēram, indo-eiropiešu sakni leudg, kas nozīmē augt, vai lou, kas nozīmē liekt. Pie baltiem saknes meklē prūšu vārdā laut, kas nozīmē mirt, un lietuviešu vārdā lavonas, kas nozīmē līķis. Vai arī slāvu izcelsmes vārdā lovit, kas nozīmē ķert.
Izrādās, ka arī grieķu mitoloģijā sastopama būtne saukta par Lamija, kas raksturota kā sieviešu veidīgs gars vai dēmons, kurš apēdot bērnus. Izskatās, ka agrākos latviešu un lietuviešu mitoloģijas uzskatos laumas saistījās ar dabas gariem, kas tikai noteiktās situācijās varēja palikt cilvēkiem bīstami. Galvenokārt tad, ja cilvēks nepareizā laikā ienāca viņu mitināšanās teritorijā. Tomēr izskatās, ka ar laiku, īpaši Latvijas teritorijā, laumas sāka saistīt ar cilvēcīgām būtnēm. 17. līdz 20. gadsimta avotos Latvijā laumu stāsti folklorā sastopami pārsvarā Kurzemē, un tiem visbiežāk raksturīgi piena raganu tipa motīvi. Un tikai nesenākos laikos laumas vārds pie latviešiem sācis iegūt pozitīvāku nozīmi, saistot to ar labajām fejām. Te pāris stāsti no latviešu folkloras par laumām. Laumas vazājoties lielās piekdienas rītā otra saimnieka ganībās ar baltu pienas lauceni uz rokas un lasot pa ganībām sakaltušus pērnos govs ķepu gabaliņus, ko sakrājot slaucenē priekšdienām, kad ies svešā kūtī laumēt. Bet ja kāds tādu raganu ieraugot, tad vajagot no muguras puses slauceni izraut no rokām, dažreiz pietiekot, ja tikai labs cilvēks slaucenē rokas pieliekot, tūdaļ lauma lūdzoties bez gala, lai atdodot slauceni, bet to nepavisam nedrīkstot darīt, citādi īsā laikā pats pagalam. Turpretīm, ja neatdodot, jeb nesakot, ka atdos, tad laumai jāmirstot. Pierakstīts 1894. gadā Leidiķos no J. Lēmaņa. Laumas bija tādi meža spoki, visvairāk viņas zaga mežā nomaldījušos bērnus. Vienreiz kalpi uz lauka paņēmuši līdzi bērnu un nolikuši to meža malā šūpulī. Ar to darba karstumu un nogurumu aizmirsuši bērnu meža malā. Kad gājuši bērnam pakaļ, laumas mežmalā dziedājušas: Aijā žūžu aizmirstais, aijā žūžu aizmirstais. Ap šūpuli bijušas sakrautas visādas mantas, dārgas drēbes un gardi ēdieni. Ziņa par šo notikumu ātri izgājusi pa visu pagastu. Viņā pagasta malā viena saimniece izdomājusi, ka šitādā modē tak viegli varot tikt pie mantas. Paņēmusi savu bērnu šūpulī un nolikusi mežmalā. Vakarā tīšām atstājusi bērnu mežmalā, lai guļ. No rīta no saimnieces skries lielo mantu lūkot. Kā skrien, tā klausās, laumas dzied. Aijā žūžu izliktais, aijā žūžu izliktais. Pieskrējusi saimniece pie šūpuļa un redz, bērns guļ šūpulī beigts, mute ar govs mēsliem aizbāsta. Pierakstīts 1968. gadā Bēnē. Otrs tēls, kas ļoti līdzīgs raganām, ir spīganas. Spīganu stāsti sastopami tikai Latvijā, visbiežāk Vidzemē un precīzāk tieši Ziemeļu Vidzemē. Tās visbiežāk tiek attēlotas nevis kā kādas atsevišķas fiziskas būtnes vai mirušie gari, bet gan kā garīgās formas, kurās reāli cilvēki var pamest savu ķermeni un doties lidojumā uz savu mērķi. Stāsti ir par cilvēkiem, kas spīganas formā spēj pamest savu ķermeni, un to darot viņu fiziskais ķermenis paliek uz zemes nekustīgs. Ja šo ķermeni izkustina, tad tās īpašnieka spīganas veidola formai var būt problemātiski vai pat neiespējami atgriezties savā ķermenī. Šī jaunā forma parasti raksturota kā ugunīgs zipsnis, no kā arī varētu būt cēlies nosaukums spīgana, kā kaut kas spīdošs. Retākos gadījumos šis spīganās ejošais gars nostāstos iegūst arī kāda zvēra vai kukaņa formu. Lielākajā daļā gadījumu, kad runāts par spīganām, tās raksturotas tieši šādā veidolā, kā cilvēka gars, kas ugunīgā formā pamatīs savu ķermeni. Šāds raksturojums ir reizēm sastopams arī pie raganām un laumām, bet jau daudz retāk. Tātad, kā jau mēs redzam, spīganām visbiežāk raksturīgas piena raganu iezīmes. Spīganas forma tiek izmantota, lai nozagtu kādam mantu, tā izskaitā pienu.
Par iešanu spīganās saglabājušies stāsti, ka to darījuši gan sievietes, gan vīrieši, un vairākos stāstos cilvēka dzimums nemaz nav minēts, kas norāda, ka spīganas gadījumā tas nebija tik svarīgi. Te daži stāsti no latviešu folkloras par spīganām. Kādam vīram bijusi sieva spīgana. Kad sieva aizgājusi spīganot, tad viņa pati gulējusi gultā un krākusi. Tikai viņas gars spīganas veidā lidinājies. Ja tad kāds viņu gribējis uzcelt augšā, tad tas nekā nav bijis iespējams. Viņas vīrs jau zinājis, kad sieva ir aizgājusi spīganot. Tad arī nav viņu cēlis, pats padarījis visus sievas darbus. Pierakstīts Valmieras novadā 1931. gadā. Jaunzemes saimniece bijusi liela burve. Bieži viņas gars spīganas veidā laidies uz kaimiņiem un vai nu izslaucis govīm pienu vai nocirpis aitām vilnu. Ja kāds pakustinot gultā palikušās miesas, tad viņa vairs neatmostoties, paliekot kā spīgana. Pierakstīts Burtniekos. Agrākos laikos, kad rudzu skūla rijās pa naktīm augusta mēnesī, rudzu kūlēji bija novērojuši ugunīgas svītras, kas skrēja pa gaisu, ko sauca par nešļavām un spīganām. Tie cilvēki, kas to garu izlaiduši, lai ietu citiem govis slaukt un aitas cirpt, aizgājuši uz pirti vai arī uz rīvu, balti ģērbušies un slotu padusē. Tur viņi nogulušies un izlaiduši garu, kas pēc zināma laika atkal atgriezies un iegājis cilvēkā. Pierakstīts Rencēnos. Secinājumi. Latviešu raganu tradīcija ir plaša un daudzveidīga. Tā neaprobežojas tikai ar mūsdienās izplatīto raganas tēlu. Izskatās, ka sanāk ar raganu saprata drīzāk sievietes garu, kura mirusi nelabā nāvē, vai pati dzīves laikā izdarījusi ko ļoti nosodāmu. Izplatīts arī uzskats par raganu kā cilvēku, kas caur maģiskām spējām iegūst sev saimniecisku labumu. Uz šo tipu Latvijā biežāk attiecināja vārdu lauma un spīgana, un iespējams tikai vēlākos laikos tas saplūda ar raganas tēlu. Kad runā par diaboliskajām jeb vēlnišķajām raganām, kuras mēdzušas slēgt līgumus ar vēlnu, lai iegūtu savas burju spējas, šī loma gandrīz vienmēr attiecināta tikai uz raganām, nevis laumām un spīganām. Spriežot pēc raganas nosaukuma saknēm, nav izslēgts, ka agrāk šis tēls nesa arī tādu kā gaišreģes zintnieces nozīmi. Tomēr latviešu mutvārdu tradīcijā nav saglabājušās izteiktas liecības par to. Analizējot folkloras materiālu un skatoties uz to no vēsturiskā fona, var izteikt pieņēmumu, ka sākotnēji raganas latviešu un lietuviešu senčiem saistījās ar mirušo sieviešu rēgiem, kuri varēja maldināt cilvēkus netālu no savām kapa vietām, bet atsevišķos gadījumos pat uzbrukt, ievainot un nogalināt. Laikam ejot, izveidojoties vairāk izteiktiem sabiedrības slāņiem, varēja sākt parādīties idejas par raganām kā cilvēkiem, kas izmanto pārdabiskās spējas, lai vairotu savu bagātību un kaitētu citām saimniecībām. Visdrīzāk tikai laikā pēc kristietības ienākšanas un nostiprināšanās Latvijā parādījās arī trešais priekšstats par raganu, kā būtni, kas noslēdz vienošanos ar vēlnu un darbojas organizētās grupās, raganu cunftēs, kas nodarbojas ar savām tumšajām lietām. Viduslaiku demonoloģijas pētnieks Džefrijs Bertons Rasels savulaik rakstīja: cenšoties neredzēt cilvēcisko ļaunumu, mēs esam pieradinājuši raganas un padarījuši tās komiskas, uzsēdinot uz slotas un uzvelkot tām smailu cepuri. Tā mēs viegli izravējam raganas no savām bailēm un iegalvojam saviem bērniem un arī paši sev, ka tādu raganu vispār nav, bet viņas ir, vai vismaz reiz bija. Latviešu folklorists Sandis Laime šo tekstu pārfrāzēja. Vēl ilgi pirms uzsēdināšanas uz slotas latvieši bijās no cita veida raganām.
Tumšās naktīs, bālā mēness gaismā, dīķmalās un nomaļos purvos tās velēja savus zīda audeklus, mēģinot attīrīties no dzīves laikā uzkrātā grēku smaguma. Ieklausieties, viņas joprojām tur ir, vai vismaz reiz bija. Tas arī būtu viss par šo tēmu. Nākotnē plānoju veidot vēl atsevišķu raidījumu tieši par raganu prāvām Eiropā un it sevišķi Latvijā. Lūdzu atstāj komentāros savu viedokli par raganu tēmu Latvijā. Būšu priecīgs atbildēt uz jautājumiem, kas varēja rasties šī raidījuma laikā. Ja patika šis video, iesaku nospiest pogu patīk, abonēt šo kanālu un padalīties tālāk ar šo raidījumu. Tas ir labākais veids, kā atbalstīt šo kanālu. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!